Re! Viss ēters ir te! Kara noziegumus Ukrainas teritorijām, par kuriem liecina atbraukušie bēgļi, turpina apkopot Latvijas valsts drošības dienas. Izmeklētāji aicina sniegt informāciju par noziegumiem pret civiliedzīvotājiem, kā arī video liecības un fotogrāfijas. Laika palicis pavisam maz, jo daļa atbraukušo jau apsver domu atgriezties dzimtenē. Krievijas kara nozieguma aculieciniece ir arī Jana, kura jau pirmajās uzbrukuma dienās piedzīvoja vardarbību Bučā. Latvijas valsts drošības dienests jau ir izteicis vēlēšanos fiksēt ukrainietes stāstus. Šīs nedēļas man bija kā viena nepārtraukta baiļu diena. Tu nedzīvo, tu neguli, sprādzieni, nepārtraukti šāvieni, neviens nevar izbraukt. Mēs bijām bez elektrības, bez gāzes, bez interneta, bez sakariem, jo tika uzstādītas pret sakaru iekārtas. Mēs bijām pilnībā nogriezti no pasaules. Vienīgā mūsu sasaistē ar pasauli bija mazs radio, un es lūdzu Dievu, lai nebeidzas baterijas. Latvijas valsts drošības dienests ir izveidojis izmeklēšanas grupu, kurā darbojas arī izmeklētāji no valsts policijas un valsts robežsardzes. Līdz šim liecības sniegšanai ir pieteikušies 52 Ukrainā cietušie, no kuriem jau 33 ir uzklausīti. Iegūts arī fotogrāfijas un video materiāli, kuros fiksēti Krievijas bruņoto spēku noziegumi. Ventspils novadā pašvaldības policija ir pirmais pieturs punkts, kur atbraukušie bēgļi tiekas ar ukraiņu valodā runājošu koordinātoru, kurš uzklausa pārdzīvoto. Jo projām brauc cilvēki un tieši arī no Mariupoles, kā reiz meklē palīdzību pie mums. Nu, mēs cenšamies palīdzēt absolūti visiem un cik vien ir mūsu spēkos. Pēdējā laikā Latvijā Ukrainas bēgļi ierodas no vissmagākas kārtējām austrumu teritorijām – Mariupoles, Harkivas, Hersonas. Iespējams, tieši tāpēc daļa kara bēgļu atsakās sniegt liecības, jo ir psiholoģiski grūti runāt par pārdzīvoto. Arī Jūlija joprojām baidās no represijām, kas varētu skart ģimeni. Vecmāmiņa nomira 4. martā, un mums nācās pašiem viņu apglabāt. Mums bēniņos bija daži dēļi nebaltām dienām. Man vecāki paši sanagloja zārku, ielika vecmāmiņu, iekrāvām piekabē un aizvedām uz kapsētu, kur paši izrakām bedri. Rakām kapu un redzam, kā lido raķetes. Šobrīd vairākas valsts sākušas kriminālu procesus un vāc kara noziegumu liecības. Iespējams, Latvijai izdosies iesaistīties apvienotajā izmeklēšanas grupā, kurā šobrīd ir Ukraina, Lietuva un Polija. Gonda Pūrnieciņš Žodziņš, Kurzemes televīzija.